paklājiņš uz kā uzlikt, nu, dvielīti uz kā kāpt virsū, lai nav uz zemes jāstāv. Tad man ir līdz cirvītes, ar ko skaldu aliņģi, un sietiņš, ar ko višņus izņemt ārā. Visiem ir galā šņoris, ko aplikt ap roku, lai nenoslīkst, jo citādi pēc tam jānirst pakaļ. Un nevienmēr var atrast. Un dvielas un sausas zeķes. Mammai bijām pieci bērni un mēs peldējām agri sākām jau kaut kādā martā, aprīlī un līdz vēlam rudenim, oktobrs, novembrs, kamēr nebija ledus. Un man vienmēr bija tāda vēlēšanās peldēt ziemā, bet mēs to nebijām iesākuši. Es zināju, ka tādi cilvēki ir, bet es nezināju, kur viņus atrast. Un vienai bija baila. Un izrādās, ka tieši pareizi, jo vienam ir nav arī droši iet uz ledus. Un tad sāku meklēt tā ļoti aktīvi internetā, ka jau parādījās internets, tad kur tādi roņi satiekās, kur viņi peld, kā viņus atrast un jebkādu informāciju. Pirmais, ko es atradu, bija Latvijas čempionāts Ādažos. Piezvanīju, aizbraucu, pierakstīju, mani pieteica, kā jaunie roņi ir tāda disciplīna. Ar pirmo reizi nopeldēju visus 25 metrus, un tas bija februāra vidū, kas pēc teorijas ir tāds neīsti pareizs sākums. Bet, manuprāt, viss svarīgākais ir galvā. Ja es zinu, ka es biju gatava, un ka es varēju tajā februārī arī to pirmo reizi iesākt. Manuprāt, tā labākā sajūta ir tā pēcgarša labākā. Bet nu, tas svaigums, tas atslābums, ko var saņemt tajā augstā ūdenī, tā ir arī sava veida sevis pārvarēšana, tāda stresa noturība, treniņš. Vidēji ziemā zem ledus ūdens temperatūra ir 4-5 grādi. Vakar mērīju bija 2. Visaugstākais ūdens ir tad, kad kūst ledus pavasarī. Un ir bijis tā, ka upēs ir arī pat mīnus 0,5. Ir bijuši gadi, kad peldu tikai nedēļas nogalē, un nu, jau laikam kādu 3-4 gadu pēc kārtas es cenšos peldēt katru dienu. Nesaku, ka tas ir noteikums, ka tā ir jādara visiem. Man tā gribas, es tā daru ar visu to, kad darba laiks ir gaišais laiks un vispārējais ir tumšais sevišķi ziemā. Kluba mājvietas peldi, Laimas dīķis šeit ielas galā, Ragana. Ir gan stingrs. Bet te ir mazāk kā vakar. Pirmais ledus, ka veidojās, tad ir vieglāk. Viņš ir to robežu uztaisīt un viņu uzturēt. Nu, ja uznāk lielie mīnusi, tad ir tā, ka dienas laikā jau uzsalst 5 vai vairāk centimetri. Un, nu, tad ir tā, ka es netieku pati viņam klāt ar visiem saviem lauznīšiem. Man fiziski nepietiek spēka. Un, nu, tad nāk palīgos dombiedri ar zāģiem, ar cirviem, ar laužņiem, kas nu kuram... Jo šeit arī Raganā ir peldētāji, kas nav kluba biedri, nāk arī no tuvākās apkārtnes cilvēki peldēt, kas ir jau ievērtējuši, ka šeit tāda vieta ir. Un tie jau arī palīdz uzturēt, ja atbrauc viņi un notīra to 2 cm ledus kārtu, tad man attiecīgi līdz manam peldes laikam ir jau pa svaigu uzsalas mazāk nekā būtu tad, ja tur būtu tukšs, neviens nebūtu gājis. Viens uz kā uzkāpt, otrs ar ko slaucīties un sausa zeķis. Mēs varam gatavoties peldēt. Pēc sajūtām, kā prasās, tā var būt pusminūte un tās var būt 3 minūtes. Es
necenšos pati uzstādīt ilguma, garuma vai augstuma rekordus un arī neiesaku citiem to darīt. Pareizi būtu sākt rudenī. Tad, kad ziemas peldes pamazām paliek garākas, viņas ir regulāras, viņas ir pakāpeniskas. Lielākoties ir tas, kas galvā, jo, ja cilvēks domās vienalga vai tas ir, citiem arī vasarā nevar iet. Viņš iet ūdenī ar domu, kad es saslimšu, varbūt man būs iesnas un nu, kaut bronhīts uzreiz būs, nu, tad visticamāk tā arī būs. Vēl ir tāda daļa cilvēku, kas ļoti grib peldēt, arī man vairāk pazīstam cilvēki. Viņi nopeldās, atklāšana roņiem ir oktobra pirmā svētdiena. Nu, tā nav nekāda ziema, viņš atnāk uz atklāšanu, viņš ir tik priecīgs ar visiem kopā, viņš nopeldās un hopš angīna uz divām nedēļām. Trīs sezonas pēc kārtas. Nu, tātad tas nav. Organisms uzreiz jau atgrūž un nepieņem. Viss, gatavi. Ar speciāli zāģējam tik sekli, lai var viegli iekāpt. Man ir pretējs stāsts, es esmu izveseļojusies ar peldi. Bija viens gads, ka tiešām uznāca liels klaps un arī bija paredzēta filmēšana un es zvanu, vai var atlikt bišķiņu, jo nu, parastā nenotiek, bet nu, tā kā nevajadzīgi tieši uznāk klaps un pabēdījos pati. Viņi saka, ne, atlikt nevari, vai, jo vajag izlaist to žurnālu vai ko. Un tad es mammai zvanīju un saku, nu, ko man darīt? Kā tad tu vai tu nezini? Apēd saldējumu un aizēju nopeldēties. Un es apēdu vakarā saldējumu, no rīta kopā ar visu filmēšanas grupu aizgāju nopeldēties un vakarā bija veseli. Bet noteikti tas nav kā pamācošs stāsts, tas nav kā daktera ieteikums sakritība. Man sanāca tāds stāsts. Man liekas, ka veselībai un ķermenim vispatīkamāk būtu tieši iet pa pliko. Tas peldkostīms ziemā viņš mēdz arī līdz pusei sasalt un tā, bet nu, peldkostīms ir ne visās pludmalēs var aiziet pa pliko, tāpēc tas peldkostīms ir vajadzīgs. Cimdus un zeķes peldētāji nelieto, jo nu kā var papeldēt ar cimdiem un zeķēm, bet zinu, ka iet cimdos un zeķēs tie, kas sēž ūdenī. Tā ir arī nu, sava filozofija, tā ir, nu, nav pareizi un nepareizi. Ja cilvēkam gribas sēdēt, viņš sēž, meditē, viņš atslābinās, viņš pārdomā vai nedomā tieši ne par ko tā ir viņa izvēle. Pēdējos divos gados ir ļoti audzis ziemas peldētāju skaits. Man grūti pateikt, vai tā ir modas lieta, vai cilvēki ir kļuvuši aktīvāki un veselīgāk sākuši dzīvot sportot, rūdīties. Bet tieši ziemas peldēšana ir, jo nu, arī ziemas paliek siltākas, varbūt tāpēc. Nu, šī ziema gan nav tāda īpaši silta, bet nu, tendence ir, ka viņas paliek siltākas. Nemāku pateikt, kāpēc, bet ziemas peldētāji tiešām ir ļoti daudz. Un tas arī palīdz uzturēt tās vietas, bet daudz ir individuāli, kas nav iesaistījušies klubos, kas nepiedalās sacensībās, kas nu, savam priekam peld. Tādu ir ļoti daudz. Mēs esam sportisti, mēs esam peldētāji un ziemas peldētājiem sacensības notiek tāpat kā īstiem peldētājiem. Atšķirība ir tikai tā, ka tas ir atklātais ūdens jebkurā gada laikā. Šie cilvēki, kas rūdās, kas nodarbojas ar ziemas peldēšanu, es neesmu saskārusies ne ar vienu negatīvu cilvēku. Mēs esam draugi, arī sacensībās mums šī konkurence ir draudzīga, nevis tāda sīva, ka tik kāds nu, tur iegās vai iešrakstīt, lai nepareiz apgriežās vai ko. Tā ir tikai draudzīga konkurence. Nu, tādas man ir. Cik tur ir? Nedrīkstot skaitīt, tad nebūs vairāk, nezinu. Pat noturējos tad, kad mazgāju bantītes, pat tad neskaitīju. Eko pirita. Nu, ir jau, protams, arī gadi, kad es neesmu tikusi līdz medaļai. Tas no Zviedrijas. Pēc bantika jau var redzēt. Dalībnieku kartiņus. Eko puikam arī. Cik liela ir konkurence, teiksim? Cik tev jāļa? Skatoties, cik lielas sacensības, piemēram, Latvijas čempionātā, ka man tagad nesamelot. Ja piedalās 200 cilvēki, tad manā vecuma grupā ir nu, meitenes 15-17, starp kurām jāsacenšās. Es parasti ņemu 25 metri
brasu, 50 metru brīvo stilu un pēdējā laikā klāt arī 100 metru brīvo un 25 tauriņu. Esmu iemācījusies tauriņu speciāli roņiem. Jā. Un ārzemēs kāda konkurence lielāka, taču noteikti? Skatoties, cik liela mērogs sacensības, ja tas ir pasaules čempionāta posms, tad tur ir no vairākām valstīm. Ja tas ir vietējais valsts atvērtais čempionāts, tad tur, piemēram, kā Zviedrijā bija, tur ir pārsvarā Zviedri, plus daži, kas piebrauc klāt. Lane 4, representing Latvijā, Kristīne Ratē. Arī sacensībās garajiem peldējumiem vienmēr līdzi brauc drošības laivas. Un, nu, ja cilvēks ir, protams, var gadīties arī akūti un pēkšņi viskaukās, bet nu, vajag tās savas spējas izvērtēt. Ja tu nevari to kilometru nopeldēt, nu neuzsāc. Sacensību organizātors to arī skatās, ka pie kilometru peldējumiem pielājuši klāt tikai tos, kas ir jau piedalījušies 400 metros ar kādu rezultātu. Nu, tad viens tos 400 var nopeld 10 minūtēs, cits peld 25. Nu, vai 25 ir tāds nu, labs laiks būt ūdenī, kāds viņš iznāk ārā no tās ūdens, vai viņu aiznes līdz pirtī sildīties, vai viņš izkāpja un normāli saģērbjās. Ir ļoti dažāda arī tā izturības pakāpa organismā. Tad, kad es sāku peldēt, man ļoti liels un labs skolotājs padomdevējs bija pirmais kā. Kā, tieši no kā es mācījos visas tās roņa lietas, Raitas Gultnieks no Ogras roņiem. No viņa mācījos, viņa ņēma pa paraugu, jo es tiešām biju jauniņais šajā jomā, es nezināju neko. Un tad viņš arī aicināja man pievienoties Ogras roņiem. Es saku, nu, kur ir Ogra un kur ir Agana? Nu, nu, tā kā piedod, bet nē. Man bija tā doma, ka izveidot klubu ar nosaukumu Krimuldes roņi. Un tieši Raitas bija tas, kurš teica, kāpēc Grimulde Ragana tik foršs nosaukums. Un tā mēs arī palikām, visi roņa draugi mūs sauc par raganiņām, mēs, protams, pieburti pareizos laikapstākļus sacensību dienā. Un jā, Krimuldes novads arī pazuda gadumijā, nav vairāk Krimuldes novada, bet Ragana paliek un Raganas roņi dzīvo. Mums ir arī savas jakas oranža mētelīši, mums ir arī savi krekliņi. Esmu dalībniekiem sādījuši oranžas zeķītes. Cik svarīgi ir tā pirts pēc tām sacīkstēm? Un tas ir vairāk kā izklaide. Nu, pēc garās distances, jā, pēc garās distances ir svarīgi arī sasildīties. Jā, katram klubam ir kāda odziņa, piemēram, Latvijas roņi ar Liepājas veloroņiem kopā rīko Latvijas čempionātu. Nu, tas ir tāds liels pasākums, viņi ir liels klubs, arī Lucavsalas leduslāči, jauns, gados jauns un liels klubs. Viņi var to pacelt. Ogras roņi rīko karnevālu, tad citi rīko salidojumus, Ventspilī satiekamies. Nu, tad mēs kā iegājam kā raganas roņi, mēs neesam tik lieli, lai paceltu kādu čempionātu, nu, tur arī vajag pamatu un līdzfinansējumu, bet mēs domājam tā, kur mēs varam iet ar kaut ko jaunu, un mēs iegājām ar ballēm. Mums ir skaistas princešu kleitās balles, kad meitenes atnāk nevis treniņtērpos pakustīmos, bet tiešām ar dzīvo mūziku tādas riktīgas balles. Un katru gadu balle ir citā krāsā. Mums jau ir bijušas sarkanās, zaļās, dzeltenās, rozā, zilā balle. Un gribējām uz 10 gadu kluba uztaisīt oranžo balli. Nu, tagad ceru, ka sanāks uz 11. Oranžā krāsa ir jau noreklamēta. Tad gaidam nākamo balli. Arī mēs kā sportisti ejam prieku pēc peldēties. Mēs arī satiekamies, mēs ejam uz savu dīķi, mēs braucam uz citiem ezeriem, uz upēm, uz jūru braucam peldēties. Nu, tīri tāli. Arī tad, kad varēja iet ciemos, arī ciemos pie citiem klubiem braucām. Augstākais laiks ir bijis mīnus 27 grādi, ka mēs peldējām Kaļķugravas avotos. Tie neaizsals, tie visu laiku ir vaļā. Un braucām peldēt un Reiņa trasē cilvēku slēpoja un es šausminājos, kā viņi tādā laikā slēpo un puika mašīna aizmugurē mammu, bet mēs, kur braucam? Jā, mēs peldējam pie mīnus 27, augstāk man nav trāpījies vienkārši.